Kungs, pasargi mani no melu ceļiem, bet dāvini man savus baušļus. Es izredzēju sev patiesības ceļu, es turu sev acu priekšā tavus rīkojumus. Es turos pie tavām liecībām, kungs, nepameta mani kaunā. Es tecēšu tavas bauslības ceļu, jo tu apgaismo manu sirdi. Māci man, kungs, tavu likumu ceļus, un es staigāšu pa tiem līdz galam. Apgaismo mani, ka es sargu tavus baušļus, un tos pildu no visas sirds. Tavas liecības ir brīnišķīgas, tādēļ mana dvēsele turas pie tām. Kad kļūst izprotami tavi vārdi, tie apgaismo un dara vientiesīgos gudrus. Apgaismo savu vaigu par savu kalpu un māci man tavus likumus. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Tas bija iesākumā pie Dieva. Caur viņu viss ir radies, un bez viņa nekas nav radies, kas ir. Viņā bija dzīvība, un dzīvība bija cilvēku gaisma. Gaisma spīd tumsībā, bet tumsība to neuzņēma. Tas bija patiesais gaišums, kas nāca pasaulē, kas apgaismo ikvienu cilvēku. Viņš bija pasaulē, un pasaule caur viņu radusies, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Bet cik viņu uzņēma, tiem viņš deva varu kļūt par Dieva bērniem, tiem, kas tic viņa vārdam, kas nav dzimuši ne no asinīm, ne no miesas iegribas, ne no vīra gribas, bet no Dieva. Un vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā Tēva vienpiedzimušā dēla, pilnu žēlastības un patiesības.